Labdien, profesionāļi! Kurš sāks pirmais? Kopš es ieguvu otro vietu valsts mēroga barmiņu konkursā, es nespēju pārstāt taisīt kokteļus. Un vispār, pateicoties turisma nozarei, es nekad neesmu bez darba. Tā kā es esmu visiem vienmēr vajadzīga. Ko tu tur raksti? Es esmu elektronikas tehniķis, viens no pirmajiem duālās izglītības studentiem, un man ir darba vidē balstīta izglītība. Man tiek piešķirtas divas stipendijas, viena no skolas un viena no prakses. Man ir augsti vērtējumi gan lodēšanā, gan matemātikā, un esmu piedalījies starptautiskos izbraucienos ar skolu. Pašlaik mācos tikai otrajā kursā, bet jau protu ļoti daudz. Esmu pilnveidojis zināšanas par motorzaģu vadīšanu. Tagad arī protu pareizi nogāzt koku. Pirmajā kursā pabija Austrijā. Tur notika Eiropas čempionāts koku gāzējiem. Esmu arī iemācījies diezgan labi strādāt ar meža mašīnām. Savu profesiju izvēlējos, jo ļoti patīk tehnika strādāt ar to un remontēt to. Un ogres tehnikumā manas intereses tiek apkopotas vienā profesijā – meža mašīna operators. Tagad tava kārta, dizaineri. Es nevaru beigt uzņemt fotogrāfijas. Kopš foto semināra izčeles novads kadrā, es savu kameru pazīstu kā savus piecus pirkstus. Esot multimēdijam ogres tehnikumā, man ir pieejamas jaunākās tehnoloģijas, modernā foto un video studija un jaudīgi datori, kurus es varu izmantot reklāmu un dažādu dizainu veidošanā.